Tātad, kas tev tur ir paslēpies? Ariozo, Johans Sebastians Bachs. Bachs uz ģitāras ir sanācis jau? Nē, Bachs ir spēlēts, bet ne šitā dziesma, vai skaņa nepas pareizāk sakot. Pamēģinām ieskaņot. Tāds, labi. Kā vispār ir ar ģitāru lasīt no notīm? Ir ļoti interesanti, jo uz ģitāras var vairākas aplikatūras atrast un ir ko darīt.